Labvakar, šovakar jums padalīšos ar savu vecākā dēla rezultātu. Man vecākam dēlam šobrīd ir 10 gadi. Mēs šos produktus sākām lietot viņam 19. gada jūlijā, lai uzlabotu viņa veselības stāvokli. Manam dēlam ir konstatēta iedzimta nierpulu cistoze laikā posmā, kad viņam bija 3 nedēļas. Un jau tajā laika posmā mums ārsti brīdināja par to, ja šis bērns dzīvos vairāk kā gadu, tad viņa attīstība būs nekāda, jo viņam trūks pilnīgi viss, kas vien cilvēkam var trūkt. Lūk, laika gaitā viņam augot, jo no 4 mēnešu vecumā, kad viņam sāka tikko augst pirmie zobi, zobi jau augot trupa nost. Viņi bija ļoti sliktā stāvoklī, attiecīgi tāpat arī vispār, ka visa viņa kaula struktūra ļoti ātri piekusa, viņam ļoti ātri sāpēja kājas, pat pie nedaudz lielākām distancēm viņu bija vai nu jānos rokās vai jāstam ratos, jo viņš tiešām ļoti ātri piekusa. Tāpēc viņš ļoti bieži piekusa tik ļoti, kad viņš arī dienu cindu varēja aizmet arī skolā. Pie lielākas slodzes koncentrēšanās, lasot, rakstot, viņam ļoti ātri sāk sāpēt galva un bija liels nogurums. Jā, produktus es nolēmu sāk lietot saistībā ar viņa asinsspiedienu, vēlējos uzlabot viņa asinsspiedienu, lai nebūtu jāpalielina zāļu devas, ko mums izdevās panākt lieliski jau 3 nedēļu laikā. Tikai pēc 3 nedēļām, kad tikko bija sākt lietot šie produkti. Un tad turpmāk es turpināju šos produktus lietot, tad ir pagājuši 2,5 gadi no mirkļa, kā sākām lietot produktus, papildinot ikdienā to, kad es regulāri bērnam veicu attīrīšanos un pēc tam šūnu barošanu. 20. gada maijā mums bija konsultācija ar viņu ārstējošo pediatru, video zvans jau bija sāksies jau pandēmija, un video zvana laikā man ārsts pateica to, ka tā kā jau Martinam jau ir 9 gadi, un viņam zobi neaug, ja? 2,5 gada vecumā viņam tika izrauti, tātad 9 zobi, jo zobi viņam bija ļoti sliktā stāvoklī, viņi bija nodrupuši, un nebija jēgas tādu zobus labot, tādēļ viņa izlēma par labu to zobus raut laukā, lai nerastos nekādas infekcijas, tātad mutē no bojātiem zobiem. Un visu to laiku posmu dēdi mans bērns dzīvoja augot bez zobiem. Tikai lielie zobi aizmugurē, kas mutē bija priekšējie zobi, visi 8 viņam nebija. Un lūk, pie šīs lietas nebija piedomājis, es nebija cerēju, mana cerība nebija tik ļoti milzīga, kad varētu būt uzlabojumi arī šajā jautājumā, bet man bija milzīgs pārsteigums to, ka 20. gada septembrī pirms skolas sākuma es pamanīju to, ka Martinam ir ļoti piepampušas smaganes un redzu mazu baltu viņu, ka nāk ārā sānā zobiņš šeit lūk un. Kas man bija milzīgs pārsteigums un prieks, par ko mēs ļoti priecājāmies abi divi, tad nepilna gada laikā Martinam izauga pilnīgi visi 8 priekšējie zobi. Dzīves laikā viņam ir bijuši arī ļoti milzīgas problēmas ar pārvietošanos un koncentrēšanos vispār kā tādu. Un tas ir ļoti, ļoti, ļoti uzlabojies, jā. Nav sūdzība par galvas sāpēm, ir daudz vieglāk skolā koncentrēties un izpildīt skolā uzdot tos uzdevumus. Pēc sarežģītas matemātikas uzdevumus, kuros Martins pat gūst apbalvojumus, jo ir viegli koncentrēties, ir viegli saprast, ir daudz vieglāk izdzīvot dienu, tiešām dzīvot un koncentrēties, mācīties, piedalīties jebkurās normālās bērnu ikdienas aktivitātēs, bez nogaruma, enerģiski, priecīgi. Pamostoties no rīta, jūtoties enerģiski un priecīgi, bez galvas sāpēm, kas, manuprāt, ir vienkārši kolosāli, bez dienas nogurumiem, bez dienas dusām, manuprāt, tas ir vienkārši fantastiski. Tā kā es ļoti ceru, ka jums būs noderējis arī mana pieredze, mūsu pieredze, un lai jums visiem šādas jaukas un lieliskas pieredzes pašiem jūsu bērnu veselības uzlabošanai.